Esam beidzot nonākuši ļoti veiksmīgi līdz Wise Mountain Retreat Center. Te ir tiešām tāds kā rančo, varētu teikt. Viņiem ir aptuveni 20 suņi, 18 zirgi un kaķi bija arī 18 kaķi. Tad dārzi, kur aug banāni, avokādo un vēl daudz visādi citi augļi, pa kuriem mums vispār nav nevajag. Nu, tagad mēs iziesim pastaigāties tagad rupi, te patās ir rupe, izmēros apmēram tikpat liela kā salats Latvijā varētu būt. Mums jāšķērso ir upe, te arī mašīnas brauc pāri. Tik pāri ir otru krastu. It's the only place I feel like I got to land. Šobrīd esam tādā vietā, man liekas, ka tiešām visu laiku kaut kur šitāds redzēts tikai kaut kur televīzijas ekrānos apmēram, bet tagad mēs vienkārši staigājamies pa Rāgos upes krastu un wow, te ir forši, tiešām pasties apkārt. Šobrīd mēs gribam atrast perfektāko vietu, kur varētu pagulēt ūdenī. Mēs tik visu laiku ejam un te paliek arvien lielāki džungļi. Bet nu varbūt, ka tomēr kaut kas parādīsies baiglabais. Te paliek dziļāks. O, uzbūjumā somiņa. Jā, izglābi somiņa. Es domāju, ka pie tā koka varētu. Jā, un šitais mums laikās ir perfect spot to be, kurš tev varētu bišiņi atpūsties un pavaldzēties ūdenī. Mums liekas sajūkt, cik tie suņi vispār ir. Mums likās, ka mēs sākām ar 7, tad parādījās 8, un tad beigās baivu skaitījumi vispār bija 9. Viens ir ar ķēdī, tad mums nav pārliecības, ka tas ir īstais. Jā. Varbūt mums būs 2 jauni suņi, nezinu.